Čau! Jautājums jums ekrāna otrā pusē. Kā jums kopumā iet ar vēlmju un mērķu realizāciju? Cik bieži piepildās tas, ko iecerat? Droši vien biežāk ir tā, ka ievēlies kaut ko, bet tas tā arī nekad nepiepildās, kā vairākumam no mums. Man pašai, starp citu, tikko bija situācija, ka virzīju savu nolūka spēku uz to, ka tūlīt brauksim garākā ceļojumā, kamēr esam bez dzīvokļa, jo lielo īres naudu tad izmantotu ceļošanai. Bet tieši pirms biļešu pirkšanas uzradās dzīvoklis, kuru nevarēja neņemt. Un visi plāni tā ilgāk paceļot pa Āziju izčibēja. Kāpēc tā sanāk? Kā es to redzu, ir tā, ka pirmkārt mūsu zemapziņa mums neļauj saņemt to, kas nenāks mums par labu. Respektīvi, mēs saņemam to, kas atbilst mūsu dvēseles vajadzībām. Tātad manā gadījumā ceļošana Āzijā šobrīd nebija tas, kas man vajadzīgs vai nāktu par labu. Un otrakārt, mēs esam savas realitātes radītāji, bet bieži vien mēs radam to neapzināti. Mēs radam notikumus balstoties uz savām bailēm, aizvainojumiem, kaut kādām vecām bērnības programmām. Ja mēs dziļi sevi jūtamies, ka kaut kas nav kārtībā, viss besī, nezinu, ko gribu, tad kas rodas realitātē? Tāds pats murgs ārēji kā iekšēji. Patiesībā visums nenolasa mūsu vēlmes, bet gan vibrāciju. Ja tev iekšā ir nogurums, tad jaunās dzīves situācijas būs nogurdinošas. Ja iekšā ir trauksme, tad pasaule dos iemeslus satraukties. Ja iekšā ir sajūta, ka mūžīgi viss kaut kas pietrūkst, tad pārpilnība tā arī paies garām. Un tas, kas visu maina, ir iekšējs miers un skaidrība par virzienu. Tava enerģētiskā sistēma tieši ietekmē visu, kas notiek tavā dzīvē. Un tad kā to visu sakārtot? Kamēr es pastāstu savus 3 ieteikumus, droši uzraksti komentos savu pieredzi ar vēlmju piepildīšanos. Sanāk vai nesanāk? Un kāpēc? Tātad pirmais, kā sakārtot savas vibrācijas, attīri savu energolauku, veic iekšējā stāvokļa auditu. Uzraksti sev, uz ko tu esi dusmīgs, vai kaut kā vai no sevi, kuras vēlmes tu apspied. Uzraksti, un tu redzēsi, kā dabūsi kaut nedaudz no šī smaguma ārā. Un ja pašam grūti salikt visu pa plauktiņiem, laipni lūdzu pie manis uz Taro, pieteikšanās manas mājaslapas linkā, manā profilā. Otrais. Katru dienu ir jāvelta sev laiks un jāizdara kaut kas patīkams. Tā nav kaut kāda sevis bezjēdzīga lutināšana, bet tā ir tā kā degviela. Var iet pastaigās, elpošanas vingrinājumus, nodarboties ar hobijus un piefiksē, vai tu smejies katru dienu. Ja nē, tad atrod veidus, kā integrēt smieklus. Un pēc manām domām visefektīvākais sevis sakārtošanas veids ir meditācija. Tā palīdz nomierināties, savākties, nokoncentrēties uz pozitīvo, pat ja viss neiet kā gribētos. Un trešā sfēra, uz ko jākoncentrējas, lai sakārtot savas vibrācijas, ir svarīgi piedomāt par fiziskām lietām, par savu ķermeni. Katru dienu jābūt kustībai, labam uzturam, masāžai vai kaut vai jāpastaipās. Liela nozīme ir arī telpai. Komforts un kārtība palīdz domu skaidrībai. Un pie šitā punkta klāt ir svarīgi pabeigt iesāktos darbus un uzdevumus. Nevis tikai turēt domās visu, kas vēl jāizdara un kas nepabeigts vēl karājās. Tātad rezumē. Ārējais ir iekšējā atspulgs. Tas, kas ir iekšpusē, ir arī ārpusē dzīves realitātē. Un uzticies pasaulē, ka tā tev dod to, kas tev vajadzīgs. Un no savas puses vienkārši mēģini darīt tik, cik vari, lai palīdzētu sev sakārtot sevi, savu starojumu un piesaistīt vislabāko savas dzīves variantu. Tad priecāšos par atgrieznisko saiti un komentāriem. Domāju, ka visiem ir interesanti uzzināt, kā tad tur ir citiem. Vai arī nevienmēr visas vēlmes un ieceres piepildās, vai vienmēr viss gludi. Un kā tu domā, kāpēc mūsu vēlmes nerealizējas? Vārdu sakot, gaidīšu ziņas.